Ieilgušais prioritāro sporta veidu noteikšanas process raisa arvien lielāku ažiotāžu sporta sabiedrības iekšēnē. Diskusija galvenā tēma šobrīd ir Izglītības un zinātnes ministrijas izstrādātās darba versijas kritērijiem un to izpildei, kas visus sporta veidus sarindo rangā no basketbola līdz pat beisbolam. Sāsinātās diskusijas par formu novārtā atstājušas daudz būtiskāku tēmu – saturu. Tika diskutēts par prioritātēm, bet nekad netika runāts par to, kā iespējamām noteiktām prioritātēm sekot finansējums. Un tas jau ir galvenais. Ja? Nu, pateikt, ka basketbols ir numuru 1 vai numuru 3 vai numuru 5, tas neko nenozīmē, ja tas neatspoguļojas teiksim, politikas īstenošanas instrumentā finansējumā. Un par to gan sarunas nav bijušas. Daudz sporta federāciju pārstāvi publiski pauduši sašutumu, ka Izglītības un zinātnes ministrija ar tām nav komunicējusi par procesu gaitu un kritēriju modulācijas federācijas pirmoreiz uzzinājušas Latvijas televīzijas sižetā. Tam nepiekrīt ilgadējais basketbola savienības ģenerālsekretārs Edgars Šneps, kuram visa nepieciešamā informācija bijusi, jo viņš pats esot izrādījis interesi un atvēris visus saņemtos e-pastus. Šneps pats savulaik bijis Izglītības un zinātnes ministrijas valsts sekretāra vietnieks sporta jautājumos. Viņš uzskata, ka prioritāro sporta veidu loks būtu jānosaka tikai papildus finansējumu sadalē, nevis esošā pārdalē. Mēs jau tā plāno sportu maciņu cenšamies pārdalīt vienā vai otrā virzienā. Sporta cilvēki nonāk pretrunā viens otram. Es domāju, ka šeit ir jāadresē lūgumi abos virzienos. Gan politiķiem, es domāju, prioritātes jānodefinē un jāievieš ar papildus finansējumu piešķiršanu jau tā cietušai nozarei. Un otrs arī sporta cilvēkiem pašiem savā starpā jādomā, kā parādīt sporta priekšrocību. Saimes deputāts Raimonds Bergmanis savulaik aktīvi darbojies sporta vidē, gan kā sportists, gan sporta pasākumu, tai skaitā starptautisku organizators. Viņš uzskata, ka prioritāro sporta veidu noteikšanas ietvars ir pārāk šaurs. Ja mēs gribam runāt par cilvēku veselību un runājam, piemēram, tiešām tikai par sirdi vai par nierēm, bet neredzam visu cilvēku kopumā. Un šajā gadījumā tad tas arī ir jāizdomā, kā mēs runājām par šo prioritāti visu kopumā. Un tur ir šie milzīgie jautājumi – pārvaldīšana, finansēšana, kas vispār ir sports, ko valsts grib, kādi ir tie mērķi, ko mēs gribam panākt. Un tad, ja mēs saliekam to kopā, tad varbūt mēs varam diskutēt. Bet ja mēs neskatīsimies plaši, jo kaut vai tajā pašā sporta likumā ir minētas entās ministrijas, kas ir atbildīgas. Bergmaņa ieskatā pie saruna galda būtu jāaicina teju visas ministrijas, jo tām jau tagad ir apusējuma iedarbība ar sporta nozari, kā piemēra viņš min valsts finansējuma meklēšanu starptautisko sporta pasākumu rīkošanai Latvijā. Mums tagad saka, ka starptautiskiem pasākumiem mums trūkst pietiekoši liela summa, lai mēs varēšanu. Nu, varbūt tad to summu var ieguldīt šajā gadījumā nevis Izglītības ministrija, bet Ekonomikas ministrija, nu, kas arī dod atpazīstamību un daudz citas lietas. Tāpēc šis ir tas stāsts. Ja mēs gribam runāt, tad mums jārunā ļoti plaši un jāiesaista visas institūcijas, kas vēlas kaut kādu rezultātu iegūt. Ja mēs tikai šau runāsim no federācija viedokļa sports, nu, tad būs ļoti, ļoti sarežģīti. Latvijas pašvaldības savienības padomnieks sporta jautājumos Guntis Apīns norāda, ka pašvaldības savas prioritātes jau ir noteikušas, un tām saistošāk būtu skaidrs kārtības noteikšana valsts līdzfinansējuma apguvē sporta infrastruktūras būvniecībai. Savukārt prioritārie sporta veidi būtu jānosaka vairākos līmeņos. Ir kaut kādas lietas, kas ir valsts līmenī un augsto sasniegumu līmenī. Pašvaldībās ir kaut kas cits. Pašvaldību likumā ir pateikts, ka pašvaldības atbild par piedzīvotāju veselīgu dzīvesveidu un par sportu. Un tas nav augsto sasniegumu sports. Patiesībā pašvaldībām ar to nodarboties nevajadzētu. Un arī prioritātes tajā tautas sporta līmenī vai bērnu jauniešu sporta līmenī un augsto sasniegumu sporta līmenī un valsts līmenī ir dažādas. Viņām ir jābūt dažādām, viņas nevar būt vienas un tās pašas. Šobrīd norit darbs pie jaunām sporta politikas pamatnostādnēm nākamajiem 6 gadiem. Apīns norāda, ka šobrīd būtiskākais būtu izvērtēt aizvadītajos 6 gados paveikto, nevis izstrādāt jaunas pamatnostādnes un vēl paralēli mēģināt noteikt prioritāros sporta veidus. Mums, piemēram, sporta politikas pamatnostādnēs iepriekšējiem periodam, kuras tagad beidzās, bija noteikts, ka galvenais mērķis ir, lai būtu lielāks skaits tādu cilvēku, kas vismaz 2 reizes nedēļā nodarbojas ar fiziskām aktivitātēm. Ja mēs paskatāmies statistiku, nu, datus tie tīri, tas nav noticis. Tātad politikas pamatnostādnes veselam periodam nav realizētas, ja? Viņas ir norakstītas. Tad tagad būtu jāskatās, kāpēc tā ir. Kā nomierīt, izvērtēt, nodalīt un sadalīt,
Atbildes uz šiem jautājumiem lielā mērā noteiks Latvijas sporta nākotni.